Mairis Briedis, 31 gadu vecs rīdzinieks. Profesionāla boksera karjeru uzsāka 2009. gadā. Pašreizējais čempions IBA un IBF versijā. Sestdien uzvarot nigērieti Olanrevoju Durodolu, Latvijas bokseris ir kļuvis par obligāto pretendentu uz pasaules čempiona jostu WBC versijā. Studijā aicinam Mairi Briedi. Sveiks, Mairis! Gods tevi redzēt! Jā, jūs arī prieks redzēt. Nav tik vēls vakars kā sestdien, tā kā es domāju, tu jūties ļoti frišs, vai ne? Nu jau, jā. Tagad ir okei. Okay. Gribēju prasīt uzreiz, kādēļ nes rokas spiediens, kādēļ dūri? Nu, tā vienmēr ir. Nu, kad sagatavošanās periods noteikās, tad pierasts tagad vienkārši tā iegājies. Kāpēc vienmēr prasījāt, vai saistīts ar boksu, tas nav saistīts ar boksu. Tas ir tīri no tādiem aizsardzības, tādiem, no tāda aizsardzības viedokļa, lai, teiksim tā... Enerģija. Nē, nu, piemēram, es nezinu, ko tu esi aizstīcis, kur tu esi tā savas rociņas līdz. Es tiem sasveicinoties un es pēc tam vai nu apēt kaut ko, tā, tie mikrobi tiek, tani, tad, kad esi ļoti lielā, labā formā, tev imunitāte ir zema un līdz ar to tu uzņem visu kaut kādu mikrobu un ir iespēja saslimt. Nu. Tas ir apliecinājums, ka mums studijā ir viens no profesionālākajiem Latvijas sportistiem tieši atkal atkārtojos attieksmes ziņā, jo tikai retais šeit sporta studijā, piemēram, no ielietas ūdens glāzes atsakās dzert. Nu, tur jau galv galā man arī kaut kas var kaut kā tārpiņa galvā parādīties, kaut ko tur var piebirdināt. Bet mēs zinām, kur tev atrast arī. Tas gan, jā. Tur tā nelaime. Man ļoti daudz bija īziņas telefona zvani. Kad sāksies tā Maira cīņa? Tajā vakarā, kad tu cīnījies un daudz pat nevarēji sagaidīt, kā bija ar tavu gatavošanos? Nebija pavēlu, kā tas bija, visiet? Bija. Es zinu, tas bija ne tikai tev tas jautājums, tad bija gan trenerim, gan arī citiem, kas bija komandas biedriem šis jautājums, kad tad būs beidzot nu, mana cīņa, jo nebija organizatori noorganizējuši to, pastāstījuši, kad, nu, kāds būs plāns. Nu, un līdz ar to arī cilvēki visi atnāca jau uz 8, uz pašu sākumu, redzīsim tā, uz iesildošām cīņām. Un nācās ilgi gaidīt, un man arī, ka principā organizatoriem bija teikts, ka nu, jābūt maksimums vēlākais ir plus 12, bet nu, tā sanāca, ka visi cīņas bija visi, nu, teiksim, visu periodu notikās, nebija daudz nokaut, nebija daudz nokaut, un līdz ar to arī vienos es tikai izgāju uz ringu. Vai tu arī tik vēl mēģināji trenēties, lai kopīgums pierast? Nē, mēs pēdējo nedēļu tikai sākam taisīt vēlos treniņus, nu, plus mīnus uz to laiku, uz desmitiem, jā, lai beigtu treniņu desmitos. Bet nu, uz vieniem jau man sāk nākt miegs jau beigās, ja godīgi. Par to sajūtu, ka tu dodies ringā, ka tu zini, ka, kā jau tā var teikt, tauta gaida, bet tribīnēs arī ir tavi ģimenes locekļi, māsa, sieva. Vai kā tu tiec ar šīm emocijām galvā, kad uz tevīm skatās varbūt paši tuvākie? Vai tas ielaužās kaut kur zemapziņā? Nu, kad jau nāca ārā, kad jau piegāju pie aizkulisēm un kad jau vajadzēja, pirmais izgāju gaču ārā, un tad man vajadzēja nākt ārā, un kad man tauts sagaidīt, tad jau vairs ne miegs nenāca, nekas, ne, tur bija adrenalīns līdz ausīm. Tas viņiem liels paldies, protams. Tev bija iekšā sēžot un gaidot cīņu, kas tur ārā notiek, kā tevi gaida, cik cilvēki ir tribīnē? Nu, man jau plus-minus tur jau stāstīja, kā tur bija, tur jau skaidīja, tur tiesneši un sekundanti un jau skatījās, kad tur beigās būs. Es jau zināju, ka būs pietiekami daudz cilvēku, lai atbalstītu. Cik būtu, tik būtu. Nu, kaut kas teica, ka nebija daudz, bet nu, tāds atbalsts, kā bija šoreiz, tik skaidri man tālīs decibeli, nekad nav bijuši. Nu, vismaz arēnā arī, kad es esmu tur piedalījies. Nu, šoreiz bija. Skatāmies video, tu vienmēr mums, cik mums ir bijusi runa nu, par te savām uzvarām, jo tev tikai tāds vien reka kartiņi ir bijuši. Bet vienmēr esi uzsvēris nu, to līdzjutēju faktoru, bet reka var tomēr arī kāpināt, pat tev var pārsteigt. Jā, tas bija ļoti tā. Ļoti patīkami. Cīņas gaitā bija kāda spilgta epizode, kur tiešām līdzjutēji tev pavilkt uz priekšu, varbūt tieši otrādi, varbūt nepalīdzēji
ar saucieniem vai kā? Nē, kā tikai, publika reaģēja? Tikai bija uz priekšu. Man pirmie divi raundi bija tādi diezgan grūti, teiksim tā, kamēr pretinieks bija ļoti tāds ass un spēcīgiem sitieniem. Tur daži sitienas izlēdu nevajadzīgas un domāju, nu būs ziepes, bet tauta, es nezinu, bija droši vien arī mazliet sabijusies, bet nu, sakot zobus un ceturtajā raundā jau uztaisīja, kā komentētāji teica, spurtu 3 minūšu garumā. Un tas arī ielūza, to arī ielūza tas pretinieks Doradol, un tad arī sāka darīt savu boksu. Grūtākais brīdis ringā šajā cīņā? Otrais, trešais rauns, man tā liekas. Tie bija tādi grūtākie. Jā, nu, tie bija tie sitieni? Tie bija tie sitieni, jā, tie smagie sitieni, nu, kur nu, kā nekā viņš pierādīja to, ka viņš ir punčers, nu, kam ir smagi sitieni. Tā, pirmkārt, savu statistiku, kur ir 24 vai 22 cīņas un 21 ar nokautu. Tātad uzvarējis bija pēdējo Krievijas bokseru Kudrišovu arī otrajā raundā ar tehnisko nokautu. Tātad, tas bija rādītājs un līdz ar to arī nu, mēs gatavojamies, mēs zinājām, ka tāds ir pretinieks. Ar viņu neviens negribēja boksēt, ne no Krievijas, nekur. Un mums bija tāda iespēja, nu, es domāju, nebūtu tādas otras iespējas. Bija daudz visādi tādi, teiksim, šķēršļi šinī posmā. Gan savtraumē plecu, gan pēc tam dabūju ribas lūzumus paringos. Un tad bija tā, ka es domāju, nu jā, nu, nevar jau boksēt. Nu, citi jau būtu atteikušies, bet nu, mēs tur, paldies Marekam Musovskim, viņš man tur, es nezinu, ārstē katru dienu precāt līdzekli, tikai precāt. Un līdz ar to arī, nu, citi būtu atteikušies no šitādas, nu, ar tādu traumu, jo es pa nakti nevarēju gulēt, bija tā, kad tā riba, nu, kas zin, kā, kad ir riba traumēta, nu, tas ir sāpīgi. Cīņas laikā tev nebija sajūta, ka tu sit, un viņš nekrīt, un viņš tā... Nē, nu, es biju gatavs sist vēl viņu. Tā, nu, bija tāds izbrīni to, ka, nu, kā, nu, principā, čars pēc tādu, nu, ar tādu aperkotu jau bija jau toreiz gar zem, mm-hmm. bet, nu, šeit... Čalim visi lidoja no mutes ārā, kapu lidoja, bet nu, stāvēja uz kājām. Tā ka viņš ir tāds, kurš, ja viņš uzvar, viņš uzvar ātri, bet ātri zaudēt viņš nezaudē. Viņš diezgan ilgi, kamēr piebeidz. Nu, tā sanās. Nu, es man tā liekas vienīgais, kas... nē, tur bija kaut kāds cits boksers arī viņa reiz kaut kādā brīdī. Viņi ir kaut kādi neatļautie paņēmie. Pa pakaus uzsiesi. Kā tas? Jā, pa pakaus bija, tad pie break komandas visu laiku viņš centās sist, un kur kaut gan tiesnesis bija atnācis, un par to brīdinājis to, kad viņš saka, esiet uzmanīgi, bet nu tā nedrīkst darīt to, kad ir komanda stop break, bet kā bija stop break, es gāju malā, viņš jau uzreiz sit. Nu, līdz ar to arī nevis tā bija nevis vienreiz, bet tā bija katru reizi, un par to arī tiesnesis atņēma viņam punktu. Un bet nu, jebkurā gadījumā, nu, nav patīkami, ka visu laiku to sit. Aizliegt pa galu. Tā. Protams, kā tev tas cīņas ritms kā labāk patīk? Jo vai nebija tā, ka tiesnesis tomēr bišķiņ viņu saraustīja to cīņas ritmu? Nē, tiesnesis mazliet bija viņa pusē, kā čempiona pusē, jo kurā raundā bija otrs knockdowns. Un pēc tā knockdowna uzreiz viņa gāja mazgāt skalot kapi, kur bija izkritus. Nu, kur bija izpļāsa izkritus, un līdz ar to arī viņam ļāva atgūties. Nu jā. Tas tāds bija. Bet, nu, tas nemaisīja mums izdarīt lietu šo lietu līdz galam 9. raundā. Mums tā sajūta un arī, manuprāt, sabiedrības sajūta ir tāda, kad tev ir panākumi, daudz vairāk arī no tevīm gaida. Mans jautājums, vai tev draugi neuzrodās daudz vairāk šādā situācijā? Es domāju, draugi ir... Nesenāk man ar draugiem tik daudz komunicēt, ir tādi treniņbiedri, kas, nu, kas vairāk tiekās ar maniem treniņos, taisa tādu līdz, nu, paskrien, piemēram, ko viņi var izdarīt, skriet tur, zālu atnākt un boksēties, protams, es neboksējās, bet kaut kāds tādas kopējas fizikos, nu, taisa tādu līdz, nu, tādu... Nu, uztur tādu sportisko garu, lai nav vienam, piemēram, vienam pašam man jāskrien kaut kādi spurti, tādu man... Ar kādu ir vieglāk skriet, kad man kāds apdzenu kāds man vai, nu, tad man jācīnās ar kādu. Bet man liekas, Armandam bija tā zemteksta doma bija tāda, vai tu nejūti, ka tev dikti viss grib arī izmantot, ka tu esi uz tādu viļņa, bet nu, tu laikam nelaiž sev tik tūk, jā? Tu... Nē, nu, es domāju, nu, teiksim tā, ja es būtu NBA zvaigzni, tad droši vien, ka tā būtu, teiksim tā, kad, jo tur var nopelnīt naudu. Tātad, kur ir nauda, tur ir daudz draugu, bet man ir īsti draugi, kas dotajā momentā, nu, šeit, nu, es ceru, ka drīz, būs tas vulkāns sprādziens, nu, finansiālā veidā, lai es varētu savu ģimeni pilnvērtīgi
uzturēt un sievu, bērnus un māti un nu, teiksim, visu savu lielo ģimeni. Un par to nereizēties par to, kad, kas būs rīt. Un, vai es varēšu sagatavoties cīņai, teiksim, tā, jo tas jau viss ir finanses. Nu, un līdz ar to arī es ceru, ka tas drīz būs pienās, jo pa brīvu, kā zini, nu, nekas nenotiek. Vai šī pasaulē. Komanda, kas ir tev apkārt, var tevi aizvest uz šīm lielajām cīņām un aizvest tev pie šīs pasaules slavas? Vai tev kaut kas trūkst? Dotajā momentā mēs esam, teiksim tā, izdarījuši lielu soli. Mēs esam obligātais pretendents tagad WBC jostai. Nu, es domāju, tuvāk nekur. Tagad vienīgais nākošā cīņa būs par titulu. Bet organizatoriskā ziņā, nu, mēs atceramies visas epopējas ar visādiem mistiskiem līgumiem, ar vieniem vai otriem, kas tev rīko tās cīņas. Bet tagad ir tā, ka tā bumba, tu jūti, ka vairāk ir nu, jūsu pusē tas ka vēl, jūs tur, to sitienu pirmie izdarāt, ka tavs menedžeris, tā ietekme ir lielāka. Tur īstenībā es par to pat negribu domāt, jo es domāju, ka tagad uzpeldēs vēl amerikāņi. Būs apakaļ zvans, es tā jūtu, kad kur nauda, tur jau arī viņu mēs jau rekur, mēs taču paskaties, cik daudz esam ieguldījuši. Šeit menedžers Alberts, kas ir tagad, es nezinu, dzēris asins savējās, lai šitais viss notiktos, kam viņš tikai nav izgājis cauri. Un paldies viņam, protams, to, ka nu, neviens nav izdarījis tik daudz, teiksim tā, ar savu naudu. Tātad, nu, protams, kad ir mans sponsoris iedod naudu, nu, uztaisīt ar naudu, jebkurš var uztaisīt. Nu, šeit nācās, es nezinu, ļoti daudz izdarīt, lai savāktu šo summu, lai uztaisītu šo cīņu. Nu, lūk, un cepur nost. Tā kā šī cīņa bija liela uzvara gan tev ringā, gan tam visam tam, kas tā notika līdz tajai cīņai, vispār, tam, lai viņi notika. Lai viņi vispār notika tajā Latvijā, kas tam līdzīgs. Manuprāt, vēl viena liela cīņa, vismaz emocionālā ziņā, bija tautas vidū. Tie, kas tur bija tribīnēs un tie, kas skatījās pa televizoru, tiešām jūta līdz. Mans jautājums ir tev, kas ir nepieciešams mums kā tautai, lai mēs ikdienā būtu tikpat stipri un varbūt vienot un ticēt kaut kādam lielākam mēķim? Ticība. Vienīgais, kas ir ticība, gribēšana ticība. Jā, viss jau mums galvā ir. Ja mēs viens otru, teiksim tā, atbalstīsim, tad jau viss būs. Ja nebūs tā, paiet garām. Kaut kāds viens otru, kāds divis pār vienu, mēs paiesim garām. Mēs jau varam paiet garām un pazanīt policijai, paklūst vai ne. Nu, tas jau mums neko nemaksā. Tas nu, nav pašam kaut kur jāiet iekšā un vēl es to palīdzēšu. Nu, tā ir palīdzība, tu jau esi piezvanījis. Nu, tas tāds viens kā no pierādījuma. Nepaiet garām, nu, palīdzēt, kā vari. Nevajag obligāti finansēm. O, man jau pašam nav naudu, viņš to nepalīdzēt. Tev pašam ikdienā tas šaubas neapmeklē, nepiemeklē, ko nu es, vai es to varēšu, Nē, vai, nu, bija tā, vai ka tās es varu izglāt pasauli. Bija, protams, ka tās rokas laidās lejā, nu, tieši sportiskajā ziņā to, ka, nu, tu it kā, es nezinu, kā man saka, čo man visu laiku to zemēt, arī sportā, un nekas nav no tā. Bet, nu, es darīšu to, kamēr tik, cik es to varu, tik, cik man atļauj manu veselību. Un es ceru, ka pēc manis paliks šī pēda iespiestā, kur varēs iet turpmākie cīnītāji. Un es saku, jebkurš sports, ne tikai, es domāju, ne jau visu tagad skrien uzreiz boksu, bet viņš katrs iedvesmojās. Viņš varbūt iet uz to pašu maratonu un noskriet. Viņš jau ir iedvesma. Līdz ar to arī ne tikai boksu, bet arī tas iekšā tu kļūsti spēcīgāks, pārliecinātāks. To, ka nu, mēs to varam izdarīt, teiksim tādā ziņā. To, kad rekur visi teica, ka boksu mums nav Latvijā un nekad nebūs. Un, bet nu, tā nebija. Nu, redz, ka mēs esam pasaules līmeņa sportisti. Paldies, Mairi, tiešām iedvesmojuši vārdu, un es tev novēlu tikai pēdot un pēdot tālu pasaulē, lai mums ir pa tām pēdām, kur tev sekot. Paldies tiešām, ka atnāci. Un... Paldies jums, kad aicinat. Kad pašā sākumā, nu, es arī saku to, ka nu, es vienmēr atbalstu tos, kas ir gājis ar manim pašā sākumā. Jūs arī pašā sākumā sākuši atbalstīt mani un rādījuši, un līdz ar to arī tā atpazīstamība ir. Nu, nebūs. Skudriņš jau skrīt. Lai ir titri, un savukārt ar jums jau tiksimies jau pēc nedēļas.